īsumā var mācīties visa ģimene. Gan bērni, gan vecāki. Īsumā ir kvalitatīva izglītība un labi pasniedzēji. Un nozīmīgs moments ir tas, ka mācību laikā students apgūst ļoti daudz praktiskās iemaņas. Tāpēc, kad viņš saņem diplomu, viņš ir speciālists gan teorijā, gan praksē, kas ir ļoti svarīgi. Iestājies pirmā līmeņa augstākās izglītības programmā un jau pēc 2 gadiem iegūst pirmo kvalifikāciju un augstskolas diplomu. Studē vēl 2 gadus un iegūst bakalauru grādu un 2. kvalifikāciju. Un pēc tam vēl tikai 1 gadiņš un maģistra grāds un vēl 3. kvalifikācija. Līdz ar to 5 gados 3 grādi, 3 kvalifikācijas. Lai vadītu tik vienu biznesu, tev pirmkārt ir jāsaprot, ko tu dari, tev jāpiemīt konkrētām raksturiezīmēm, ir nepieciešams konkrēts īpašības. Cilvēkam ir jāsaprot savas rīcības sekas, gan ekonomiskās, gan juridiskās. Tad, kad tu ej mācīties, tas tev dod iespēju paskatīties uz to, ko tu dari no otras puses. Tajā skaitā sistematizēt idejas, kādas domas. Klients saprot, ka mēs nevēlamies pārdot viņiem kaut ko par milzīgu naudu un aizmirst par viņiem. Mēs vēlamies ar viņiem strādāt daudzus gadus tā, lai viņi ar prieku mums maksātu naudu. Mūsu alga ir tas, ko maksā mums mūsu klienti. Nozare kā tāda ļoti daudzpusīga, nozarē strādā, sākot no inženieriem, matemātiķiem, personāla vadības, juristi, pārdevēji, IT. Pie finanšu sektora pieskaita apdrošinātājs, bankas, pensiju fondus. Viņam nav visu mūžu jānodarbojas tikai viena lieta. Viņam ir iespējas kompānijas iekšpusē migrēt no vienas nodaļas uz otru un pamēģināt vienu otru trešo lietu. Cilvēkam jābūt ar pietiekam analītisku prātu. Komunikācijas spējas, IT zināšanas, noteikti valodas, no manā izpratnē šī ir viena no tādām perspektīvām eksporta nozarēm. Es sāku mācīties IT un TS sfērā tādēļ, ka man ļoti likās aizraujoši, kā viss tas ir uzbūvēts. Ir programmatūras, inženieri, tehniski tādi projekti, tīkla arhitektūra, optiskie kabeļi, ir radiotorņi un ir vispārējās tehnoloģijas, pa kuriem tas viss, kas saka, pārraidās. Tas ir aplikācijas, telefons un planšeti, datori, UTT, tas nemitīgi attīstās. Viesmīlības nozara noteikti ir nozara, kur cilvēkam jābūt atvērtam, jāpatīk cilvēkiem. Zem viesmīlības iet arī restorāni un bāri un arī visi pasākumi, konferences. Nevienmēr viesmīlība ir jābūt tieši šeit recepcijā, jo mums ir arī tāpat milzīgs rezervācija centrs, pārdošanas daļa, ir istabu dienas. Dizaineram ļoti svarīgi parādīt savu gaumu caur klienta uzskatu, ja? Un programma viņi māk maketēšanu darbi izdarīt vizitkarti, sagatavot bukletu izdrukāt, ja? Un ļoti svarīgi, lai dizains patikas pašām dizainerim. Man ļoti patīk īsumā tas, ka universitāte palīdz studentiem darba iekartošanos, atbalsta mācīties ārzemēs Erasmus programmas ietvaros. Īsumā katram studentam dod iespēju braukt uz ārzemēm, praktizēties, mācīties vai strādāt. Tā arī mēs aizbraucam uz Spāniju. Mēs saņemam gan stipendiju, gan algu. Un programma bija visi iekļauts – izmitināšana, biļetes un nedināšana un nopelnījuma naudu mācībām. Jā, un vēl papildus mēs devāmies Erasmus studijās ārzemēs. Daži mūsu draugi savukārt dzīvo ārzemēs, strādā tur, bet tālmācības ceļā iegūst diplomu ISMA. Ar šīm iespējām savukārt mēs uzzinājām apmeklējot ikgadējo ISMA prakses konferenci un uzskatām redzējām savu attīstības progresu, kā mēs kāpjam pa mūsu karjeras kāpnēm. Galvenais ir nebaidīties, jāmēģina. Turklāt universitāte vienmēr atbalsta studentus, kā arī dodas tos apraudzīt prakses laikā. Jā, tas tad pats galvenais. Mēs atbalstam jūs tādēļ, ka mums ir biznesa inkubātors, kuram ir iespēja atbalstīt gan finansiāli, gan organizatoriski. Jūs jebkurā brīdī varat vērsties pie mūsu pasniedzējiem kā mentoriem un vienmēr saņemt atbalstu, kas jums palīdzēs uzsākt un attīstīt jūsu privāto biznesu. Es atnācu mācīties uz kursu. Es gribu kaut ko izmainīt savu dzīvi. Tagad man ir tādas domas jau taisīt kaut ko savēju, tāpēc ka es tagad jau ticu, ka var kaut ko izmainīt savu dzīvi. At our school, I think it's like an international school because we have students from Zvezis, no Brazil, São Paulo, Zivro, Latvia. Я студентка з України. Я вдячна ISMA за тих знайомих, яких я тут зустріла, і за вчителів, які мені дуже допомагають у навчанні. For us, Erasmus is
like an unforgettable experience that every student should meet at least once. In the same class with people from another countries. It's very good for improve the language. Wow, Riga is pretty cool. I think it's not that expensive. Echaremos de menos Riga y nos vemos pronto. Biz Qazaqstandan kelgan studentlarimiz. İsmail şehrinde okuğan okulun bergen için rahmet aytamız. ISMA – это университет, где учатся лучшие студенты международные.